vairāk konkrētības nekā līdz šim. Tā Latvijas vēstnieks Amerikas Savienotajās valstīs Andris Teikmanis raksturo deklarāciju par ASV atbalstu Baltijas valstīm. Šeit ir konkrēti minētas Amerikas saistības par tālāko Amerikas iesaisti Baltijas reģionā par apliecinājumu saistībām NATO ietvaros, 5. Panta ietvaros. If you look at the relations between the United States and the Baltic states that those Ja aplūko ASV un Baltijas valstu attiecības, tas ir bijušas un arī šobrīd saglabājušās ļoti ciešas. Baltijas valstīm nav labāka sabiedrotā par ASV. Pasaules mediji runājot par Baltijas valstu līderu vizīti Vašingtonā uzsver, tā norit laikā, kad Krievijas un pārējās pasaules attiecības ir īpaši saspīlētas. Un tāpēc tikšanās ir jo simboliskāk, uzsver pašmāja eksperts. Ir nosaukums nevis vienkārši tikšanās prezidentiem, bet tas ir ASV un Baltijas valsts samits, un tas paaugstina tādā diplomatiskā valodā šī pasākuma, šī notikuma nozīmīgumu. Un arī simboliskie žesti ir svarīgi diplomātijā. Pretraķešu aizsardzības sistēmas patriotu un arī ASV karavīru pastāvīgi klātbūtne reģionā varētu būt, lai arī galvenais nevienīgais temats, ko Baltijas valstu līderi vēlējās apspriest ar Baltānam saimnieku. Austrumēropas politikas pētnieks Andis Kudors norāda, Lietuvai varētu būt interese arī par sašķidrinātās gāzes iegādi no Amerikas, savukārt Latvijai aktuāli loģistikas jautājumi. Ir šis tas jāizdara Latvijas ostās, ir runa par Latvijas ceļiem, tiltiem, un lai tie pirmkārt varētu to militāro tehniku izturēt. Un jāpiezīmē, ka tieši no rītdienas laikā, kad trīs Baltijas valstu prezidenti devušies uz Amerikas Savienotajām valstīm, tepat netālu Baltijas jūrā virs Latvijas ekskluzīvās ekonomiskās zonas, Krievija veiks raķešu izmēģinājumus. Vladimiram Putinam patīk uzturēt spriedzi. Tā pētnieks norādot, Putins varētu būt vīlies, ka viņa paziņojums par Krievijas rīcībā esošu neapturamu raķeti nav atstājis vēlamo efektu uz pārējo pasauli. Tā reakcija varbūt nebija tāda, ko sagaidīja cilvēki Kremlī, proti bija varbūt vairāk ironijas un vīpsnāšanas nekā baiļu. Tas ir tas, ko precīzi gaida Vladimirs Putins, lai jūs mums neklausieties, vismaz tagad klausieties, baidieties. Un tomēr pētnieks min, ka daļēji Krievijas spēka demonstrēšana Baltijas valstīs varētu būt saistīta arī ar reģiona līderu vizīti Vašingtonā. Aneta Bērta Lola Speršivits, Latvijas televīzija.